Re, viss ēters ir te! Eiropas noteiktais zaļais kurs radīs ievērojamas pārmaiņas Latvijas lauksaimniekiem, galvenokārt lielajām konvencionālajām saimniecībām, kurām nāksies radikāli mainīt ierasto saimniekošanu. Un, lai pārrunātu šo procesu, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija šodien uz attālinātu sarunu aicināja lauksaimnieku organizācijas. Sarunas gan nevedās kā iecerēts, jo daļa zemnieku organizāciju joprojām jūt aizvainojumu pret ministru par kādu reklāmas kampaņu, kurā zemnieki nosaukti par masu slepkavām. Un turpin Ģirds Virbulis. Ilgtspējīga zemes apsaimniekošana un lauksaimniecība ir viens no rīcības virzieniem Latvijas stratēģijā klimatneitralitātes sasniegšanai. Tiekoties ar zemniekiem, ministrs Artūrs Toms Pleš atgādināja par plāniem samazināt auga aizsardzības līdzekļu un minerālu mēslu lietošanu, kā arī bioloģiskās lauksaimniecības īpatsvaru palielināšanu līdz 25% no kopējās lauksaimniecības platības. Tas nav jautājums tikai par zaļākas Latvijas padarīšanu, bet zaļais kurss ir nozīmīgs no tās prizmas, ka mēs varam radīt jaunu pievienoto vērtību un jaunas uzņēmējdarbības veidus, kādi iepriekš nav bijuši, un tādā veidā padarīt mūsu kā valsti attiecīgu arī turīgākus. Bioloģisko lauksaimnieku un bišķkopju organizācijas ministra apņēmību uzteica. Turpretim lielo konvencionālo zemnieku saimniecību pārstāvju pauda bažas. Tiecoties izpildīt zaļināšanas prasības, mūsu zemnieki ar savu produkciju kļūšot mazāk konkurētspējīgi Eiropā. Mums ir ļoti, ļoti daudz mājasdarbs, saprotot, nevis skrienot priekšu ar karogu, mēs esam pirmrindnieki Eiropā, un mēs tad vēl kaut ko aiztaisīsim, ciet uztaisīsim lielu dabas rezervātu, bet meklēt argumentus, lai pasargātu savus iedzīvotājus, savus uzņēmējus, savu ekonomiku. Jāpiebilst, gan šīs tikšanās laikā diskusija pēc būtības īsti nenotika. Lielo zemnieku organizācijas neslēpa, tās joprojām ir aizvainotas par Vides ministrijas administrētā Latvijas Vides aizsardzības fonda īstenoto reklāmas kampaņu, kurā lauksaimnieki pielīdzināti masu slepkavām. Zemnieki gaida ministra atvainošanos, bet viņš šo tēmu uzskata par izsmeltu. Es nekādā formātā, nevienā vietā neesmu nostādījis lauksaimniekus vai lauksaimniecības organizācijas uzņēmumus negatīvā gaismā. Tā nav tikai šī viena neveiksmīgā kampaņa. Jau patiesību sakot gadiem ilgi, pāris gadus, jau mēs redzam gan lauksaimniecības, gan meža nozare, kad izmantojot nodokļu maksātāju naudu, caur Vides aizsardzības fondu, tiek ļoti vienpusēji un negatīvi atainoti gan lauksaimniecības, gan mežsaimniecības nozare. Nesagaidījuši atvainošanos, lauksaimnieki plāno savu neapmierinātību jūnija beigās paust protesta akcijās. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.